Gandrīz 5000 ieroču īpašnieku vēl joprojām nav pieteikušies ieroču atļaujas pārformēšanai. Tā ir prasība medniekiem, sportistiem, kolekcionāriem, kā arī pašaizsardzības ieroču īpašniekiem. Pieteikumam jābūt iesniegtam līdz 14. septembrim, un līdz šim datumam arī noteikta veida gāzes ieroču īpašniekiem ir jāpiesakās policijā atļaujas saņemšanai, vai arī no ieroča ir jāatsakās. Par to stāsta Zanda Ozola-Balode. Lai gan līdz datumam, kad ieroču atļaujām jābūt pārformētām, palikušas tikai dažas dienas, no 25 tūkstošiem Latvijas mednieku to nav izdarījuši aptuveni 4 tūkstoši. Mednieku asociācijas vadītājs norāda, nepieciešamība nomainīt ieroču atļauju ir Eiropas direktīvas prasība, un lielākoties skar tos ieroču īpašniekus, kuru rīcībā bija beztermiņa atļaujas. Lai ieroču īpašnieki nekļūtu par likuma pārkāpējiem, līdz 14. septembrim jāpaspēj valsts policijā iesniegt pieteikumu atļaujas pārreģistrācijai. Ņemot vērā to, ka arī tuvojās dzinējmedību sezona, kad šiem dokumentiem medībās ir jābūt līdz, tad, protams, katram vajadzētu pašam saprast, ka līdz laikam viem dokumentiem būtu jābūt uz rokas atbilstošiem tādi, kā tiek prasīti. Nepieciešamība nomainīt ieroču atļaujas skar nevien medniekus, bet arī sportistus, kolekcionārus un pašaizsardzības ieroču īpašniekus. Kopumā atļaujas nav pārformējuši nepilni 5000 ieroču īpašnieku. Valsts policijā aicina nesēdēt policijas gaiteņos rindā, bet izmantot attālinātās iespējas, gan sūtot iesniegumu pa pastu, gan izmantojot e-parakstu. Galvenais ir uzsākt šo procesu līdz 14. septembrim. Pat arī 14. septembrim, kā pēdējā diena, tas arī ir iespējams, kaut līdz pusnakti. Brīdī, kad termiņš būs nokavēts, paredzēts nevien iekasēt pilnu cenu par atļaujas pārformēšanu, bet policija vērtēs arī saukšanu pie administratīvās atbildības, jo tas nozīmēs, ka ieroču īpašnieks nebūs izpildījis likuma prasības. 14. septembris ir svarīgs datums arī to gāzes ieroču īpašniekiem, kas ražoti līdz 20. gada 17. janvārim. Šī ir gāzes pistole, kuru līdz šī gada 14. septembrim drīkst brīvi turēt īpašumā. Sākot no minētā datuma tas tiek pielīdzināts B kategorijas pašaizsardzības šaujamierocim, kura glabāšanai un lietošanai nepieciešama valsts policijā izsniegta atļauja. Bija ļoti daudz gadījumu, ļoti ārkārtīgi daudz gadījumu, ka šādas ieroči tika pārveidoja šaušanai kāvis munīciju, un izmantoja gan dažādu nozadzīgu nodarījumu izdarīšanu, dažādas sabiedriskas kārtības, arī apdraudējumus. Un redzot, tika pieņemšana konceptuālas lēmumus, tad, ja viņi nav pārveidojumi, viņi var būt cilvēku īpašumā, bet tad viņam jāsaņem ieroču atļauju. Dēļ šīs te varbūtības, dēļ to, kas ir paaugstinātas bīstamības priekšmets. Ja atļauja nav nokārtota vai nav pieteikta valsts policijā līdz 14. septembrim, jāpieņem lēmums ieroci pārdot cilvēkam, kuram ir ieroču atļauja, vai arī ierocis jādod jebkurā valsts policijas iecirknī iznīcināšanai. Līdz šim iznīcināšanai atnesti 3000 šādu gāzes ieroču. Kopumā Latvijā ir 16000 vecā parauga gāzes ieroču īpašnieku, uz kuriem attiecas nuli minētie noteikumi. Zanda Ozola-Balode, Ingūns Graudiņš, Latvijas Televīzija.